Roberts Zīle jau 10 gadus strādā Eiropas parlamentā. Šajā laikā Roberts ir sagatavojis 23 Latvijai svarīgu ziņojumus, jeb 1/4 no Latvijas deputātu ziņojumiem. Zīle 113 reizes uzstājies plenārsēdēs un iesniedzis 78 rezolūciju priekšlikumus. Termiņu uzturēšanās atļaujumi ir projām gatavi faktiski Latviju izpārdot ar visām izvietošajām sekām un visiem draudiem nacionālajai drošībai. Tad cīņa pa katru pozīciju. Un vēl garumā, lai ilgāk varētu tā tirgot pa vecam un tiem pašiem pa lielāku summu vēlāk. Eiropas parlamenta būtība ir īstenībā ļoti gudra. Viņa tā sistēma šeit izveidota tā, ka Eiropas parlamentārietis, kurš atbrauc uz 5 gadiem no savas dzimtenes uz Briseli vai Strasbūru un pazūd savai zemē, nav vajadzīgs šeit. Un līdz ar to tā doma ir, ka jums ir katra nedēļa jābūt, zināms, 2-3 dienas savā zemē un jābūt jāuzsūts tā vajadzība no Latvijas, kas ir manā gadījumā Latvijas sāpa un vajadzība. Tad es viņu varu šeit aizstāvēt. Mēs, protams, esam Latvijas pārstāvs Eiropas parlamentā. Es neesmu Eiropas parlamenta pārstāvs Latvijā. Bet tā miedarbība, teiksim, skaidrs, ka es zinu, kas notiek šeit un kāpēc notiek šeit tava un ne citādi dažas lietas pa šiem gadiem. Līdz ar to es it kā varētu vienmēr atšķirt, kurā lietā mēs varam sasniegt un ir vērts enerģiju tērēt līdz pēdējiem un lietas, kurā mēs neko nevarēsim izdarīt ar šo jautājumu, lai kā viņš mums nepatīk un nav vērts šo enerģijas ciest, jāmēģina atrast cits ceļš un teiksim, vienmēr šīs vienu pirmo lietu no otrās atšķirt, tas uzkrājās pieredzi tikai un nu, es domāju, ka tas šeit ir svarīgi. Bet Latvija izdarīja savu izvēli ar NATO iestāšanās un Eiropas Savienību. Līdz ar to tie Latvijas politiķi, kas atļaujās pateikt, ka NATO spēku klātesamību NATO valstu karavīru zābaks uz Latvijas zemes ir okupācija, ir vienkārši, nu, es domāju, ka viņi parāda, kurā pusē viņi īstenībā stāv. Beidzot šeit rietumos daudz ir pamodušies, kas īsti ir Putins un kas ir Krievija. Līdz šim tādas, teiksim, bija rožēns brilles, domāju, ka Krievija ļoti demokrātiski klausas, tirgojas, pārdot gāzi, saņem tur naudiņu Londonā un tam līdzīgi, un viss iet jauki un skaisti, bet vienā dienā tas viss izmainījās un īstenībā te daudzus gadus mēs pirms tam runājām par šo, gan es, gan arī man citi Baltijas valsts kolēģi, ka šie cilvēki rāda, Kremlis ir respektīvi, viņi rāda ietekmes sfēru tajās teritorijās, ka jūs skat par savas ietekmes teritorijā. Un to viņi dara caru enerģētikas politiku, tai pašā gāzes sektorā, vai atkal, piemēram, traucē mums uzbūvēt ātru vilcienu savienojumu ar Eiropu, jo mēs joprojām braucam ar pasažieru vilcienu no Rīgas uz Pēterburgu vai Maskavu, bet mēs nevaram iekāpt un vilcienā aizbraukt pat līdz Viļņai vai Tallinai, nerunājot par Berlīnu. Un savukārt par to drošību tā ir atbilde, ja mēs esam ar naudu neatkarīgi no Krievijas, ja mēs esam ar enerģētiku neatkarīgi no Krievijas, ja mēs esam transportā labi savienoti ar Eiropu, mums nav īsta apdraudējuma no Krievijas. Cilvēkiem es vienkārši aicinātu, pat tad, ja nepatīk, ko es, vai tu nepatīk baivu broka vai kāds cits, bet neizmetiet balsi par cilvēkiem, kuri nespēs strādāt šeit. Tātad, ja jūs esat Latvijas patrioti, tad balsojiet par tiem, kas pārstāvēs Latviju un pārstāvēs ar cieņu, ar zināšanām, ar iepriekšējo pieredzi un darbību politikā. Nu labi, nu jau vēl viena diena un tad brauc mājās. Jā, labi, viss labi. Uz redzīgi. Roberts Zīle, Nacionālās apvienības Eiropas parlamenta deputāts, Latvijas balss Eiropā, Nacionālā apvienība visu Latvijai, tēvzemei un brīvībai LNNK.